Vēl pirms došanās uz Daugavpilī cita muitnieku grupa tikās Rīgā. Muitas pārbaudēs aizvien lielāku nozīmi guvušas jaunās tehnoloģijas. Pieredze, ar ko kolēģi apmainās, ir piemēram, kā analizēt skeneru attēlus. Galvenās aktivitātes ir izstrādātas no muitas ekspertu perspektīvas, kas strādā uz robežas. Mērķis ir sniegt padomus citu partneru valstu muitniekiem. 11 valstu vidū Latvija izvēlējusies piedāvāt padomus tieši dzelzceļa kravu pārbaudēs. Šeit pieejamais aprīkojums, kā arī lielā kravu plūsma, kas nāk no Baltkrievijas, ir iemesli, kāpēc tieši Daugavpils preču stacija kļūsi par ekspertīzes centru. Kopš Baltkrievijai piemērotajām sankcijām kravu plūsma ir samazinājusies, bet tas nenozīmē, ka kontrabandas cigarešu plūsma ir apsīkusi. Arī muitnieki apmācību laikā čuguna kravā atrod kasti ar cigaretēm. Cik te varētu būt šo cigarešu? Šeit ir 50 bloki. 50 bloki. Vienā blokā 200 cigaretes. Arī šajā grauda vagonā ir atrastas kontrabandas cigaretes. Muitnieki gan tām no augšas netiek klāt un būs jāgriež speciāli lejā vagonam caurums, jo cigaretes ir paslēptas nevis pašos graudos, bet starp vagona sienām un sasietas ar auklu. Tās ir tās vietas, piemēram, konstruktīvi elementi ir tās vietas, kur parasti slēp kontrabandas preces. Tāpat tās ir, zinām, kopums piesakrau, kas tiek izmantots, lai slēptu kontrabandu. Nu, tās ir tās lietas, ar kurām mēs dalāmies, ar kurām mēs mācām, par kurām mēs mācām savus kolēģus. Ieradušies kolēģi ne tikai no valstīm, kam ir Eiropas Savienības ārējā robeža. Beļģu muitnieki specializējušies narkotiku kontrabandas atrašanā. Poļi ir komandā zinošākie eksperti autobusu pārbaudēs. Jaunākās tendences prasa tās veikt aizvien ātrāk, it īpaši uz Ukrainas robežas, kur ir liela cilvēku plūsma. Lai gan līdzīgi kā Latvijā, arī Polijā no Baltkrievijas un Krievijas karaļaučo apgabala satiksme kļuvusi mazāk intensīva, tomēr kontrabandas mēģinājumi turpinās. Tagad tas ir mainījies. Cilvēki cenšas ievest sankcionētās preces, dažkārt ēdienu, dažkārt naudu. Latvijā atrasto kontrabandas cigarešu daudzums pieaug. Šogad muitas kontrolēs konstatēts 21 miljonus cigarešu. Tas ir 3 reizes vairāk nekā pērn. Dinieja Jemļanova, Dāvids Freidenfelds, Tenis Bikovskis, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.